Sveiks, Artur! Sveiki! Un vēl es teicu sarunu, jo šķita, ka tik daudz jautājumu par to ir mūsu sabiedrībā un vieglāk tie būs noskaidrojumi tādā sarunā. Un, Artur, man jāsaka, ka, diemžēl, pēdējos gados, ja mēs runājam par šīm pieredzēm un arī par tādām nepabeigtām pieredzēm, ir bijuši dažādi traumatiski gadījumi, kuros cilvēki sākotnēji šīs pieredzes ir slēpuši, nav teikuši, vēlāk tās ir atklājuši, un tas, zināmā mērā, noteikti ir palīdzējis arī kādam citam par to runāt. Un pie tā mēs nonāksim. Bet kā jūs izlēmāt kļūt par seksologu? Vai tas notika nejauši vai apzināti? Sabiedrībā jau ir tāds priekšstats, ka seksologs tur viņš dzīvo vienos priekos, ka cilvēki nāk, ka viņiem nāk stāstīt par, kā tagad 5-6 reizes nedēļā es tagad gūstu orgasmu un maksāt naudu un viss ir kārtībā, kā saka speciālista un cilvēka miedarbībā. Bet tas tā nav. Pie seksologi jau nāk stāstīt par sāpēm, par zaudējumu sāpēm, par to, ka kāds ir aizgājis no konkrētā cilvēka vai aizgājis no dzīves. Ir kaut kas ir beidzies, beigušās attiecības, beigušās grūtniecības, kāds ir nomiris, bērniņš vai tūs cilvēks. Un arī tas ietekmē attiecības, tas ietekmē cilvēka labsajūtu. Un arī tā ir seksoloģija, kas palīdz tikt pāri šīm situācijām un skatīties citādāk. Jā, un mēs jau pieminējām šīs pieredzes, un jūs jau arī tikko pieminējāt, ka pieredzes ir dažādas un ne jau tikai tādas, ar ko cilvēki nāk vienkārši priecīgi padalīties. Kāpēc ir svarīgi pabeigt šo pieredzi un kas notiek tad, ja mēs šo pieredzi nemākam paši pabeigt un mums arī nav neviens, kurš palīdz? Tā pieredze velkas līdzi. Notikums ir noticis gadiem, pat gadu desmitiem atpakaļ. 50 gadus atpakaļ sievietei tika nodarīts pāri, un viņš šo noslēpumu glabā sevī, nespēja pateikt. Tas bija viņas 5 gadu vecumā, un viņa tad šo savu dusmu, savu agresiju izgāž uz savu partneri, kurš tajā situācijā nav vainīgs. Viņš neko sievietei nav nodarījis. Un, lai tas nebūtu, ir svarīgi tās pieredzes izvilkt laukā un pabeigt emocionāli. Jā, tas paliek mūsu personības vēsturē, bet tās vairs nekontrolē mūs, tāpēc ir svarīgi pabeigt. Un, ja drīkst vaicāt, daudz ir šādu nepabeigtu pieredžu, un tās ir arī traumatiskas, ar kurām jūs saskaraties? Protams, dažreiz es pārskatu valsts statistikas gada grāmatu, kurā ir šķiršanās procents, ir 50%, ir vardarbība ģimenē, kur šīs vardarbības cēloņi var meklējami kaut kur citur. Tā vardarbība jau izpaužas pret varbūt esošo partneri, bet saknes ir meklējums citur, pagātnē. Skaidrs, ka par šiem jautājumiem mēs varam lasīt arī žurnālos, kā es arī teicu, atrast tīmeklī, bet kā cilvēkam, kurš varbūt arī sākotnēji nav drošs uzticēt savu pieredzi, pārvarēt šo un saprast, ka tā pieredzes izdzīvošana un pabeigšana, kā jūs sakat, ir tas pareizākais? Tad ir jāuzdod sev jautājumu, vai es to gribu vilkt līdzi, dzīvot ar to šodien, ar savu partneri un līdz ar to sabojāt savu dzīvi, viņu dzīvi un arī vēl savu bērnu dzīvi. Jo tas jau ir neredzamais mantojums, kas tiks nodots līdzi nākamām paaudzēm. Un tas ir tad jautājums, ko mēs izvēlamies. Vilkt līdzi vai nevilkt līdzi. Vēl, protams, ar seksualitāti saistāts daudz dažādi stereotipi. Kādreiz tie ir tādi, kurus mēs tā ļoti viegli uzlūkojam kādos jokos, anekdotēs pārstāstam un tā viegli pasmejamies un domājam, tas jau gan nav par mums. Bet, protams, ka ir arī tādi stereotipi, kas mūs savažo, kas mums neļauj būt mums pašiem. Kas ir tie, varētu teikt, biežākie vai tādi stereotipi, kurus jūs uzskatāt tiešām tādi, no kuriem mums vajadzētu censties atbrīvoties mūsu pašu laba dēļ? Viens no tiem galvenajiem stereotipiem ir nerunāšanas stereotips. Mēs nerunājam par savām vēlmēm, par savām gribu, par to, ko mēs vēlamies no sevis, no otra cilvēka, intimitātes jomā, kādas ir mūsu situācijas, mūsu sajūtas. Mēs nesakām tos labos vārdus, ko varētu teikt otram cilvēkam. Par visu pārējo var runāt, bet par seksualitāti nezinu, kāpēc labi cilvēki, labas meitenes, labi puiši nerunā. Un līdz ar to cieši un gadu desmitiem viens otru nepazīst savas vēlmes, un tas galā sabojā tās attiecības. Šo es negribu pārvērst par joku, bet ko darīt, ja viens runā ļoti daudz attiecībās un otrs nerunā nemaz?
jāmācās runāt. Tāpat kā valoda, svešvaloda ir jāmācās runāt arī par intimitāti. Problēma ir tā, ka par seksualitāti runā vai medicīnas bioloģiskos terminos vai rupjībās. Un trūkst pa vidu šis veselīgais, skaistais vēstījums vienam par otru, par sevi, komplimentu teikšanu. Dažreiz nāk klienti mācīties teikt komplimentus. Viņi sēž uz čemodāniem, viņi nodzīvojuši kopā pārdesmit gadus. Un es saku, bet jūs taču varat to darīt ir lētāk un vienkāršāk. Jūs varat to teikt bez manas klātbūtnes, kompliments viens otram. To drīkst darīt. Tas jāmācās. Vēl viens stereotips ir, ka cilvēki baidās paust savas skaņas, kas ir dabiskas seksuālo procesu laikā. Izdzirdēs kaimiņi vai izdzirdēs bērni, ko par mums padomās. Ko padomās? Padomās, jā, šie cilvēki ir garīgi veseli, normāli, seksuāli veseli cilvēki, un viņiem būs impulss arī to turpināt, jo jā. Mēs teiktu, turiet vaļā logus, ja? Man klientes pieredze, klients stāsta, es viņai prasu, kas no iepriekšējās sesijas, kas tavā dzīvē noticis jauns. Viņi saka, jā, man... Artur, jāpadomā, cik daudz mēs sakam tālāk. Mēs paslēpsim cilvēku identitāti. Protams, jā. Jā. Viņa saka, jā, man tur kaimiņa meitene 3 naktis auroja pēc kārtas priekā, un es neko nevarēju izdarīt. Es arī paskatījos savu piezīmu grāmatiņu, un pēc izslēgšanas metodas paskatījos, ar kuru vīrieti es varētu kaut ko arī tādu kopā labu darīt. Viss kārtībā, mīļā, darbs pie sevis ir sekmīgi turpinājās, un cilvēks spēja attīstīt savas attiecības, paraugoties uz to, kas notiek blakus mājā. Jā, lūk, mēs arī gribam pasmieties, jo tas izklausās smieklīgi, bet dziļākā būtībā droši vien, ja šai sievietei, ka jūs pieminējāt, izdevās nepalikt vairs vienai, tad tas ir ļoti labi, vai ne? Rezultāts ir sasniegts, jā. Protams, ka allaž cilvēkiem gribas zināt, kas tieši viņiem varētu palīdzēt. Un nevienmēr tādi vispārēji ieteikumi dzīvē palīdz, īpaši mēs runājam par tik intīmu jomu kā seksualitāti, bet vai mēs tomēr varam nodalīt kādus tādus ieteikumus sievietēm, kā viņas pašas var sev palīdzēt, un tad pēc tam arī par vīriešiem, bet vispirms par sievietēm. Jā. Šodien es dzirdēju ļoti daudz ieteikumu skaistuma kopšanai, bet man tas ir zināmā mērā tāda protesta, jo tas skaistums ir tā kā ārpusē, tas ir ārējais skaistums. Tas ir labi, tas ir jauki un skaisti, mēs saģērbamies jauki. Bet paceliet lūdzu rokas tās sievietes, kurām ir tērps nevis nesāšanai, bet tērps novilkšanai. Es teiktu, visas drēbes velk nost. Nē, tās ir īpašas drēbes. Jā. Par šīm drēbītēm ir svarīgi padomāt, veidot savu intīmo garderobu un ne tikai veidot, arī lietot. No tā iegūsiet jūs, no tā iegūs jūsu mīļotais vīrietis, un no tā iegūs arī jūsu ģimenes stiprība un jūsu turpinājums. Tas ir tas, ko es gribētu sievietei ieteikt. Nākamais, ko es gribētu teikt, ka tu esi savas ģimenes priesteris, un svētums nemīt kādā baznīcā vai kādā templī, kaut kur ārpus tavas mājas. Tavs svētums ir tavā guļamistabā, svētums ir tavās attiecībās ar tavu mīļoto vīrieti, un tu nosaki, kas tur notiek, kas tur nenotiek, un tu veido arī seksuālos procesus un procesus mājā kā sakrālus. Un sieviete ir tā, kur ienes šo svētumu dimensiju katrā mājā. Lietojot šo iespēju, tā ir ideāla iespēja, kā nostiprināt savas attiecības. Tā. Tas varētu būt līdzīgi, kā mēs domājam, ka sieviete ir tāda pavārda uzturētāja, ne tikai izpausmē sagādāt ēdienu, bet uzturēt attiecības, un ne tikai attiecības, kuras ir nepieciešamas, lai ģimenei būtu labas attiecības ar bērniem, ar citiem cilvēkiem sadzīviski, bet arī šajā intīmajā jomā. Jā, seksualitāte ir svēts process, un to svētumu nerada kādi citi ārpusē. Svētumu rada sieviete, kā viņa attiecās pret seksualitāti. Kultūras latiņas augstumu nosaka sievieti.
Vīrietis varētu dzīvot salīdzinoši varbūt vienkāršos un mazāk kulturālos apstākļos, bet sieviete nosaka to, kā vajadzētu būt un lietot šo iespēju arī intimitātes jomā, lai tas ir skaisti un svēti un labi. Un vēl viena lieta, ko es gribētu teikt, ka ja tu kaut ko vēlies dzīvē, ja tu vēlies kaut ko seksuāli, ja tu vēlies veidot attiecības, dari to. Jo bieži vien cilvēki gaida viens uz otru, viņi skatās un neiet attiecību veidošanai. Tu gribi seksu, ja tu gribi attiecības, ņem šīs lietas savās rokās, gan pārnestā, gan burtiskā nozīmē. Un par vīriešiem, vai ir kādi ieteikumi arī vīriešiem? Jautājums, jā, vai mēs varēsim viņiem tos nodot, tas ir vēl viens jautājums, jā, bet mēģināsim. Mēģināsim to darīt, jā. Vīriešiem ir svarīgi tērēt laiku sagatavošanās procesam. Tas, par ko sūdzās viena liela daļa sieviešu, viņš sūdzās par to, ka seksuālie procesi ir tā kā pret sievieti izturas tā kā tādu mehānisko dzīvnieciņu, kuram tagad mēs nospiedīsim podziņu, vai pareizāk sakot, uzsitīsim pa dibenu, un viņi uzreiz lielā priekā tagad tev atbildēs seksuāli un uz notiks. Tas tā kā palaidēja mehānisms. Jā, ka tas tā kā filmās tur rāda, tajās specifiskajās tajās. Jā, tur ir citādāk. Tērē laiku sagatavošanai. Seks nesākās tajā brīdī, kad mēs sākam viens otru ģērbt nost. Seks sākās, kad mēs ejam kultūras telpā, kad mēs kaut ko daram. Ar šo komplimentu, ko jūs arī teicāt. Jā, kompliments, ko sakam kaut ko labu, daram kaut ko kopā, un tad tur veidojas intimitāte. Tur šī intimitāte veidojas. Tas ir viens, ko vīriešiem jāatceras. Otrs, ka vīriešiem būtu jāatceras, ka nežēlo naudu ziedu iegādē. Tev mazāk nepaliks vīrietim. Tu tērēs ziedus sievietei. Dod viņam tas ziedus. Nu tā. Un trešais, ko es gribētu vīriešiem teikt, aicina savu sievieti dejot. Savu sievieti aicina dejot. Ej ar viņu dejot. Dejo mājās. Mums taču ir neliels laukumiņš. Pietiek ar 1 kvadrātmetru grīdas, brīvas laukumu, kur tu vari uzlikt mūziku no jebkuras mūzikas ierīces un aicināt sievieti dejot. Tā ir jūsu deja, tas nav kādam citam, tā nav izrāde. Jūs nevienam neizrādat neko, jūs nesacenšaties, bet jūs dejojat savai sievieti un ar savu sievieti. Un tur nekā nav nepareizi. Jūs gribat, jūs varat iet mācīties kaut kur arī pie skolotājiem, kas māca nevis sacensties, bet māca dejot ballītē. Vedat sievieti uz ballīti. Jūs tikai iegūs jūsu attiecības. Sieviete būs laimīga. Un deja būs jūsu attālinātā priekšspēja. Tā būs tas sagatavošanās posms. Dejojiet savā kaislē. Un nevelti cilvēki dejas bieži vien uzlūko kā īpašu brīdi, tad, kad viņi dodas viesībās vai kādās citās svinībās, ka tā ir daļa no vakara, un tad jau šis vakars var izvērsties ļoti dažādi. Tieši tā, un ļoti skaisti. Un vēl bija mūsu iepriekšējā sarunā, kad mēs pirmoreiz tikāmies un runājām, bija arī tāds ieteikums par ne tikai par ziediem, ko vīrietis varētu sievietei dāvināt, bet arī par ko vērtīgāku, kam ir vēl dziļāka jēga. Jā, jo sievietēm, kad rodas attiecības, veidojas attiecības, rodas bērniņi, ir svarīgi saņemt dāvanas no vīriešiem, kuras no vienas puses kalpo kā emocionāls vēstījums, un otras puses ir šajā ģeopolitiskajā situācijā ir arī kā neliela drošības garants, lai sieviete kaut kad, kad dzīve nav viegla, varētu kaut ko apmainīt vērtīgu pret pārtiku, mājokli, drošību saviem bērniem. Un vīriešiem tādēļ ir svarīgi varbūt ieskatīties kopā ar sievietēm kādā dārglietu veikalā un iegādāties kaut ko sievietei. Nevar teikt pateicībā par bērniņa rašanos, bet tomēr tas ir būtiski, jo sieviete ir ievainojama daudzās situācijās, ir īpaši kontekstā ar bērniem. Tādēļ es ieteiktu vīriešiem šo ceļu iet. Ko šis dāvināšanas brīdis nozīmē abu attiecībās? Tas nozīmē, ka abu attiecības ir nopietnas. Ja ir šādi procesi, tas nozīmē, ka attiecības ir nopietnas. Mēs dzīvojam zīmju valodā, mēs lietojam zīmju valodu. Tā ir zīme.
Paļāvība, uzticība un tuvība. Tieši tā, ka es esmu gatavs dot sievietei drošības garantijas. Paldies, Artur, jums par stāstīto. Mums tagad būs vēl kāds, varētu to mēs arī tulkot kā padoms sievietēm un vīriešiem, bet tas izskanēs jau mūzikā, un tad mēs arī varēsim secināt, jā, vai tas der vai ne. Pagaidīsim mūziķus un uzklausīsim.